Valsts policija aizvadītajās lieldienu brīvdienās pastiprināti uzraudzīja sabiedrisko kārtību un arī drošību uz autoceļiem. Jā, mēs esam sazvanījušies ar Valsts policijas reaģēšanas pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt! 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 Jā, kādus secinājumus Valsts policija jau var pat labam izdarīt, cik atbildīgi un kārtīgi autovadītāji un arī citi satiksmes dalībnieki ir uzvedušies šajās garajās svētku brīvdienās? Jāsaka, ka brīvdienas pagājuši salīdzinoši mierīgi un arī salīdzinājumā ar iepriekšējā gada lieldienas svētkiem, tad šie statistikas skaiti ir krietni mazāki. Bet joprojām aizturēto vadītāju skaits, kuri bija sēdušies pēc stūras, ir pieteikuši liels. Tas ir, mēs runājam tikai par alkoholu vai arī par kādām citām apreibinošām vielām? Kas tika fiksēts? Kopā tika aizturēti 57 autovadītāji, kuri bija sēdušies pēc stūras apreibinošo vielu iespaidā. Tā kā un no 57, 37 gadījumos reibums ir bijis vairāk kā pusotru promilu. Tas nozīmē, ka šajos gadījumos ir uzsākts krimināla process. Tātad 57 kopumā aizturēti un 37 gadījumos krimināla atbildība, bet tomēr vismaz šis faktors saistībā ar alkoholu lietošanu, apreibinošo vielu lietošanu citus gadus ir bijis vēl sliktāks rādītājs. Jā, pagājušā gada lieldienās, kad arī bija 4 brīvdienas, tad kopā tika aizturēti 82 vadītāji, un šis skaitlis bija ļoti līdzīgs arī aizturētājiem vadītājiem līgo svētku laikā. Tā kā šogad vadītāji ir bijuši krietni disciplinētāki. Par ko saistīti pārējie aizturētie? Jā, notikuši kopā 293 negadījumi, kas arī ir mazākā iepriekšējā gada lieldienās. 34 personas ir cietušas. Kopā satiksmes jomā ir sastādīti 2780 pārkāpumu lēmumi. Lielākais skaits ir par ātrumu pārkāpumiem, tas ir 1300 ir tikai par ātrumu, un 12 vadītāji ir sodīti kā par agresīvu braukšanu. Ja vismaz statistiski sailīties vērojoties, varbūt jā, tiešām tā situācija ir uzlabojusies. Kādi ir valsts policijas atgādinājumi visiem satiksmes dalībniekiem, lai tiešām tiktu ievērot satiksmes drošību, lai satiksmes dalībnieki būtu atbildīgi un arī neapdraudētu citus? Noteikti rūpēties par sevim, par apkārtējiem un ja arī noteikti šī svinēšana jau laicīgi vienoties par to, kurš tad sēdīsies pēc stūras, lai nenodarītu nekādus zaudējumus nevienam. Un kā arī joprojām visa gada garumā, neatkarīgi no svētkiem vai no brīvdienām, tad izturēties rūpīgi, ceris arī drošību noteikti. Un sakiet, vai šis brīvdienu pastiprinātais režīms jums jau ir noslēdzies, vai tomēr arī šorīt vēl ķersiet kādus iespējams atpūtniekus pēc svētku svinēšanas? Ar šodien pārējiem strādā tikdienas režīmā, bet joprojām šodien pievērsties uzmanību šiem vadītājiem, kuri iespējams ir sēdušies pēc stūras, tādā stāvoklī, kas nav pieļaujams. Ko, paldies Valsts policijas darbiniekiem par darbu aizvītajās brīvdienās un lai tiešām pēc iespējas mierīgāks darba cēliens arī tajā ierastajā darba režīmā turpmāk. Paldies par sarunu. Paldies. Jā, paldies.